Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā ar jaunā koronavīrusa izraisīto slimību COVID-19 upuru skaits pārsniedzis 1000. Kopējais apstiprinātais inficēšanās gadījums skaits ir lielāks par 17 000. Jau ziņots, ka inficēšanās apstiprināta arī premjerministram Borisam Džonsonam un veselības ministram Matthew Hancockam. Kāda ir situācija Lielbritānijā? To jautāsim Latvijas televīzijas korespondentei šajā valstī Ilzei Kalvei, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Labrīt, jā. Nu, kā norit dzīve Lielbritānijā? Vai ielas, nu, salīdzinot, piemēram, ar nedēļu atpakaļ, ir kļuvušas krietni tukšākas? Un kā ar cilvēku un iedzīvotāju izpratni par šo vīrusu izplatību? Jā, ielas noteikti ir kļuvušas daudz tukšākas. Un var redzēt, ka cilvēki baidās no citiem cilvēkiem. Un sajūta, protams, ir ārkārtīgi dīvaina. Ejot pa ielu gaišā dienas laikā, un nu, ir ļoti maz mašīnu, ļoti maz cilvēku. Protams, ik pa brīdim ziņo par to, ka policija ir brīdinājusi cilvēkus, kuri pulcējas parkos, atgādinot, ka šis laiks nav jāizmanto, lai sauļotos, bet nu, ka tiešām ir jāsēž mājās, ka nevajag iet uz ielas bez vajadzības. Un veikalos arī ir ieviestas īpašas rindas, tas nozīmē, ka ārpus veikala daudz vietas ir jau uz ietves atzīmētas, kur ir jāstāv 2 metra attālumā, un tad cilvēki arī tur tā kārtīgi stāv, parasti, no, ar vai bez iepirkuma ratiņiem, tiek veikala darbinieki uzmana, lai veikalā atrastos noteikti skaits pircēji, un tad nu, laiš pa vienam iekšā, pa vienam ārā. Un veikalos arī cenšās turēties pa gabalu viens no otra, pārdevēja bieži strādā cimdos. Te, kur es dzīvoju dienvidos no Londonas, īpaši nemana daudz sejas maskas, jo nu, visu laiku saka, ka no tām nav īpaši jēgas un tādēļ nav vērts valkāt. Un man pašai... Patiesībā man sejas maskas ir, bet, nu, tā kā saka, ka jēgas īsti nav, un tad es to nelietoju. Tu veikals jau pieminēji, saki, kā ir varbūt ar tīri iepirkšanās paradumiem, vai ir Lielbritānija arī cilvēki, nezinu, izpērk, piemēram, tukšas plauktus ar kaut kādiem konkrētiem produktiem, veido lielākus uzkrājumus, vienkārši iepērks retāk? Nu, pat bija pamatīgs sašutums, jo daudz vieta bija publicētas fotogrāfijas no atkrituma tvertumiem, kur bija izmestas kaudzēm gan maize, neatvērta iepakojumi, gan gaļa, gan augļi. Tas ir tas, kas vienu brīdi no veikaliem vispār bija pazudis. Bija pilnīgi tukši veikalu plaukti. Ne tikai makaroni, makaroni gan sen nav redzēta veikalos, bet bija izpirkts pilnīgi viss, arī kartupeļi, arī nu, visi konservi, protams, pazuduši. Šobrīd tas pamazām veikalos sāk atgriezties un iespējams tādēļ, ka vienkārši pircēja plūsma ir ierobežota. Un, protams, ka tiek ļoti kaunināti tie, kuri mājās mēdz sakrāt, nu, es pat nezinu, ko viņi var darīt, piemēram, ar 10 lielajiem toaletes papīra iepakojumiem. Bet, nu, labi, toaletes papīrs vēl var stāvēt, bet ko var darīt, ja sapērkās maizi, olas, gaļu, pilnu ledus, kā, protams, ka to viss ir jāizmet ārā. Jā, nu, droši vien met ārā pārtiku, nu, vislielākajā gadījuma skaitu, bet vēl jautājums par policiju jau minēja, ka, nu, ķer pie rokas šos bezatbildīgos, kā ar sodiem un kādi ir to apmēri? Nu, oficiāli sots ir, nu, sākumā saka, ka brīdinās, protams, jā, bet pirmo reizi noķerot sots ir 60 mārciņas, tas ir aptuveni 65 eiro. Otro reizi jau 120 mārciņas, pie tam nepakļaušanās gadījumā var arī arestēt. Nu, nav gan saprotams īsti, kurš arestēs, jo sanāk, ka policijai būtu pēc idejas jāvelk speciālais aprīkojums, jā, nu, viņiem tas tomēr cieši kontakts arestējot. Un ar to aprīkojumu, protams, ka ir problēmas. Taču ir bijuši jau gadījumi, ka, piemēram, šķiet vakardien bija arestēts 13 gadus vecs
pusaudzis, kurš nesot teica savu adresi, un tādēļ viņa mājās varēja nogādāt, un tad nu, viņš tika arestēts, un acīm redzot vecākiem būs sots par staigāšanu apkārt. Mm-hmm. Mēs ievadā arī jau minējām, ka tātad ar COVID-19 ir inficējušies arī gan Lielbritānijas premjers, gan veselības ministrs. Kā tagad Briti uzskata, vai tie pasākumi ir bijuši atbilstoši, vai varbūt tagad atzīst, ka nu, tas ir bijis novēloti un nav pietiekami ātra un strauja rīcības sākumā bijusi? Nu, viedokļi, protams, ir visādi. Jā. Daži domā, ka par ātru, daži domā, ka par vēlu. Taču es domāju, ka neviens nav apzinājis reālo situāciju. Jo, piemēram, Londonas apkaimē ļoti daudz arī es esam izslimojuši ar ļoti, acīm redzot, lipīgu vīrusu. Klepus nav bijis, taču ir bijušas kaklu sāpes, temperatūra, ja, nogurums. Un domām, tā kā daži ir laboratoriski apstiprināti gadījumi tieši šādai vīrusu versijai. Tādēļ ļoti daudz domā, ka iespējams... Nu, mēs jau te ļoti daudz esam izslimojuši, bet šādi testi pagaidām nav plaši pieejami, jo sanāk, ka šobrīd pārbauda tieši ņem uztriepes no deguna un rīklas. Tas tieši tāpat kā Latvijā, tiem redzot, jā. Bet ir arī speciāli testi, ko var veikt mājās, kur pārbauda antivielas vai ir vīrusu sev izslimot. Un, nu jācer, ka šāda testa trīzumā būs pieejama, jo Britu valdības sola, ka ir jau iepirkt, un vispirms, protams, tos dos veselības dienas darbiniekiem un policijai pārbaudīt, vai viņi var strādāt ar cilvēkiem, nu, un tad atcīmredzot pēc tam pārējiem būs kārta.